Re, viss ēters ir te! Enerģijas un prieka pilna, aktrise Ausma Kantāne mūs sagaida dārzā, kurā jau labu laiku saimnieko ar savu labu draudzeni, ārsti un dzemdību speciālisti Ingrīdu Circeni. Pastāstiet, kā jums sokās? Es nevaru teikt, jo neviens neticēs. Ļoti labi. Jautāta par to, kā aktrise sagaidīs savu apaļo dzimšanas dienu, viņa jokojot vaicā. Kāpēc gan tieši šo jubileju būtu jāsvin? Man nav nekādas, ne, dzimšanas diena, jā. Nu, kā te, es esmu Mārtiņa bērns. Novembra. Jā, Mārtiņa bērns, nu, cits ir. Kāpēc jūs iedomājaties, ka man gada tā bagātība būtu īpaši jāsvin? Man, piemēram, patīk 7, 5, 6, 6. Kāpēc tādi? Tie ir interesantāki cipari. Interesants ir arī aktrises stāsts par dāvanu, kuru viņa dzimšanas dienā saņem visbiežāk. Vienīgā manta rotaļa, kas man bija krusmāt uzdāvina īsto no ādas lācīti, tas man bēgļu laikā no ratiem izskrīt. Un pārējās man vairs neviens, nu pēc skāra jau bija tāda. Nebija par ko nopirkt. Un tad man bija malkas pagal. Es iezīmēju acīts un uzliku savu mazo cepurīti. Un tā man bija lēle. Nu, līdz kamēr satika imantu. Un imants man nopirka pirmo lāci, bet tas jau bija 22 kaut kā tā gadi, jā. Tad viņš man nopirka, un tad citi redzēja, vai cik viegli viņai dāvināt, neko nav ko domāt, nāk Ausmai jubilē, palācītim. Tad jums tagad ir baigā kolekcija? Jā, baigā, bet man tie visi Murjāņos muzejā atdev. Cik tur sanāca lāči jau? Pārpa simtu, jā. Kreptīgi. Jā. Bija tāds dramaturgs Gunārs Spried, un viņš man atnāk un uzdāvina ēzelīti. Es saku, kāpēc ēzelīts? Viņš saka, es vēl neesmu izaudzis līdz lācītim. Lai gan šobrīd aktrise bauda mieru un pie jauniem projektiem aktīvi nestrādā, viņa savu enerģiju iegulda citos, sirds hobijos. Ja jūs būtu redzējis, kas te bija, tad jūs salīdzinātu un teikt, pa kuru laiku, ar lāpstiņu, činka, uzrok, ieliek, pagājušajā gadā iestādījām tikai brīnišķīgi ziedēja, margrietiņas man ļoti patīk. Mēs nosaucām pa līgo dobi. Šitās ir rozītes, viņas ļoti skaistas un smaržo rozā. Te šitās te margrietiņas, te bija, redziet, visas skaistās kliņģerītes, šitas ir skaistais, tas ir magūnīte. Nu, brīnum puķiņas, un ka viņas te sazied, un nu, tas ir. Un šitās ir madaras. Tās tur stūrīši, jā, ne? šitas plušķīts. Vai kā viņš uz, viņu ziniet, kāds smarž viņam ir uz līgo svētkiem. Vai, šitā, iedomāju, ka šito viss ir iestādīt šitādi. Maziņi. Šitādi. Un tagad paskatāties, man pār par galvu. Paskatāties un atkal, uz to pusi nav, uz šito pusi ir tās egliņas. Nu, jampampiņš tāds, nu, tik interesants. Nu, kā tā dabā var būt? Un šitai pēdējā. Tā bija šogad. Nu, pagājušajā gadā, jā. Redziet, kādi viņi interesanti. Tagad man ir ļoti daudz vēl mani vīri imanta materiālu. Un pašai arī materiāli, jo es esmu pierakstītājs. Es ne tā sacerētājs kā dienas grāmata, bet es televīzo, rādio. Oh, ko pareizi pasaka. Oh, ko ģeniāli pasaka. Čik, es pierakstu. Nu, man tāds, nu, doma, tāds uzplaikstījums, ka cilvēks tik precīzi novērtē to lietu vai pasākumu vai darbību, ka man jāpierakst. Un man ir kāds 3-4 biezas klādes ar tādiem pierakstiem. Es jau domāju, nu, kam tad viņi būs vajadzīgi, bet, nu, varbūt tomēr. Es nezinu, es tā sajūtu, ka jūs esat tas cilvēks, kurš pirmkārt pats dara tikai tad, ja dega acis. Un sevi apkārt sev tur tikai tos cilvēkus, kuriem arī dega acis, jo citādāk darīt principā nav vērts. Jā, man nav svarīgi, ko viņš dara. Man pilnīgi nav svarīgi, vai viņš ir profesors vai sētnieks, piedodīt. Es nešķiroju tādā veidā cilvēks. Man tā cilvēciskais tas satvars, kas viņā ir,
vai viņš grib kaut ko veidot, vai viņš kaut ko gribas līnija, tad droši vien tāda radošuma līnija, kas vienalga kādā radošuma sasīt, ka viņš paņem rokās kaut vai pagalīt un kaut kas iznāk no tās pagalītes. Un man vienmēr licies, ka varbūt es esmu pat pārnodarījis cilvēkiem, jo, nu, man licis, es to nevaru nesaprot, es domāju, nu, bet pamēģini, tu vēl neesi pamēģinājis. Nu, kad tu pamēģināsi, tev izdosies, bet kāpēc tu saki, es to nevaru, es, man tas nesanāks. Man šitas diezgan grūti pat saprast, un tad es diezgan šērp varēju pateikt. Nu, tieš, ko tu te tielējies dari? Savos vārdos tieša, Ausma ir arī vērtējot šī brīža situāciju Latvijā un pasaulē. Visockim, es teicu, bija skaists. Es ciešu no savas tautas nepilnības. Tas ir tā kā šo, jā, es ciešu no savas tautas nepilnības. Un tagad, kad mums notiek ar to vakcināciju, es gribu citēt Visocki, es ciešu no savas tautas nepilnības. Tiešām tā, ka jā, ciešu. Man sāp, man fiziski sāp. Kas tieši? Un es iet iekšā, es prasu, tagad vakar aizbraucu uz Rīgu, es saku, jūs iet vakcinējies? Nē. Es saku, un kāpēc nē? Es esmu vesels. Es saku, bet jūs neredziet televīzijā, ļoti daudz slimo, un jūs esat tas pārnēsātājs, es saku. Nē, man ir viss kārtībā. Un viņš tik pārliecinoši, tik mīri, es saku, ko lai dara tādi cilvēki? Es saku, lai Dievs stāv jums klāt. Tādā gadījumā. Un viņš man saka, paldies. Un tāds mūsu dialogs bija. Viņš nevakcinējās un man viņam jāvēli dievlaimi. Uz jautājumu, kā aktrise plāno svinēt savu dzimšanas dienu, viņa atbild, ka darīs to paklausīgi. Dzimšanas diena. Un nedrīkst jau nevienu aicināt, lai kā sunīts man būs. Ja, šitas te pavasarī, ka būs silts, tad mēs te dārzā. Būs nāks cilvēki, var iet. Nevajag, kad neļauj, tad nevajag. Es esmu tādā ziņā paklausīga. Ieva Strazdiņa, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.